Čau! Noteikti atpazīšu šo te vietu. Šis ir gaisa tilts. Un te mēs kā biedrības panācām diezgan daudz. Tikām iesaistīti arī šī tilta pārveides procesā. Un te būs labas ziņas, te būs velojoslas, bet, kā jau autotransporta departaments mums tomēr ir un eksistē, tad šeit ir bērzi, te laikam tomēr vairs nebūs un tiks veidota trešā josla, lai te nogrieztos pa kreisi. Vai tas ir vajadzīgs? Es domāju, ka nē, tāpēc, ka daudz drošāk var veikt pagriezienu tur apakšā zem tilta. Bet kopumā šeit ir daudz labas ziņas, un šī te velojosla, kas ir šeit, manuprāt, ir lielākais pilsētvides notikums pēdējās 10 gadēs, jo tā reāli aizsāka visu velo kustību. Un tagad tur uz tā tilta velospēdiem ir diezgan briesmīgi kopā ar gājiem. Kādi vēl jaunumi? Otrpus tiltam būs tā kā tunelis, arī līdzīgs kā jau šajā pusē, un arī varēs vieglāk tikt uz Brasu. Un cerams, ka būs sabiedriskā transporta joslas pa vidu. Bet par to vēl dzīve rādīs, tāpēc, ka satiksmes departaments bija par to aizmirsis. Paldies!